Čau, draugi! Jūra visu gadu 4. Sērija ar Aiju Andrejevu ir klāt. Un kā jums šķiet, kur mēs esam? Mēs joprojām esam mežonīgajos rietumos. Vai mēs esam pie jūras? Tāds ir jautājums. Nu, izskatās jau gluži kā jūra, bet nē, tas ir Liepājas ezers un mēs šobrīd atrodamies Zirgu salā. Mēs esam Zirgu salā, bet kur tad ir Zirgu sala? Zirgu sala ir Liepājā, manā mīļajā Liepājā. Nu, Liepāja priekš manis ir, es varu teikt, otrās mājas, jo neviena cita pilsēta Latvijā nav tāda, uz kuru aizbraucot, es jūtos kā mājās. Un, nu, mūs šķir attālums, bet attālumam nav nozīmes šī gadījumā, jo es esmu jebkurā laikā gatava doties uz Liepāju. Un īstenībā Zirgu sala, nu, tas ir kaut kas jauns priekš manis. Un vispār bija plāns uz šajieni atbraukt, bet redzi, projekti ietvaros, es esmu šeit. Un tā kā ļoti skaisti. Kas man liekas interesanti, ka līdz pagājušā gadsimta 60. Gadiem šeit bija atkritumu poligons. Tā kā šeit bija Liepājas miskasti un šī teritorija cilvēkiem bija liekta un te nevarēja nākt. Bet tad uzradās labi cilvēki ar ideju, piesaistīja finansējumu un sakopa šo teritoriju, un šeit ir brīnišķīgi. Un šobrīd šeit ir ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Un tagad mēs ejam uz putnu vērošanas torni. Tas ir tur galā. Tagad mēs esam nonākuši pie putnu vērošanas torņa. Un ir arī putni, ko vērot, kas ir baigi forši. Gulbīši, pilns ar gulbiem. Man no gulbiem gan ir drusku bail. Bet no augšas mēs viņus pavērosim. Un izskatās, ka lielākā daļa tīra zobus. Katrā ziņā dupši ir redzami, bet galvas ir ūdenī. Jei! O, kāda brīzīta vējiņš iepūš. Pasties, kā laižās. Nē, nu te ir kolosāli. Te patiešām ir ļoti, ļoti skaisti. Liepāja nebeidz pārsteigt. Un tur ir jūra. Mitrumiņš, vējalīts. Viss kā pienāks Liepājā. Puķas zied pļavās vēl. Nav vairs māja mēnesis, bet puķis te zied. Un es eju pa velo cēliņu, velo trasīti, kur ir 1,2 km gara, kas ir baigi forši. Ņemat savus mazos razgaļus, ričukus un brauciet uz šejieni un apgūstiet riteņbraukšanas mākslu. Nu, tā varētu teikt, jo kas ir forši, šeit tu esi pilnīgi netraucēts, šeit nav nekādas satiksmes un šeit ir salīdzinoši drošāk nekā uz veloceliņiem pilsētā. Un ziemā, mīļie draugi, šeit var braukt ar distanču slēpēm. Distanču slēpošanas, starp citu, ir baigi foršā lieta. Jums patīk? Man ļoti patīk distanču slēpošana. Riktīgs kardio treniņš. Svaigā gaisā, izcili. Superīgi, draugi, un tad, kad jūs esat izsportojušies, izbraukājušies ar ričukiem vai izslēpojušies un apskatījuši zirgu salu, tad jūs un apēduši savas līdzpaņemtās maizītes un izdzēruši karstu tēju, tad jūs nonākat šeit pie dabas mājas un jūs ejat nelielā ekskursijā ar iepriekšēju pieteikšanos gan. Jūs ejat ekskursijā un tur jūs uzzināsiet par bioloģiju, par zooloģiju, par ekoloģiju un par citām dabas nozarēm. Man liekas, ka, ja jūs esat Liepājā, jums ir obligāti jāatbrauc uz Zirgu salu. Te ir īpaši. Liepāja ir īpaši.